atkal, nu, tā nevisai. Nu, viņš tiem brīžiem nē, nevar saprast. Mēs te tagad to ārstniecisko ko barību sapirkām, tad tā jādod. Trīne, nu jā. Tur kaut kādu speciālu priekšnieru slimniekiem. Jā. Nu jā. Nu jā, katram savs liktenis un, nu, jā, kā būs, tā būs. Tīna vienkārši super tagad. Jā. Tētis filmē, tad jau tev atsūtīs arī.